Šī ir avarējušās lidmašīnas pilota saruna ar gaisa satiksmes dispečeri. Pilots skaidro, ka neredz skrējceļu un brīdina, ka beidzas degviela. Mums ir nepieciešama ārkārtas nosēšanās. Esam bez degvielas. Sapratu, esat bez degvielas. Iesaku lidot pēc kursa 180. Tad sakari pārtrūkst. Izvēroties no augstsprieguma līnijas, lidmašīna nosēžas pļavā, pirms tam 100 metrus vēl slīdot pa to. Lidmašīna pacēlās no Limbažiem ar 6 izplatņu lēcējiem. Strauji mainījās laikapstākļi un lielākā daļa izplatņu lēcēji bija izlekuši. Viens bija palicis, kurš bija nolēmis, ka viņš tomēr neliks. Dosies atpakaļ ar lidaparātu arī attiecīgi uz lidlauku. Bet ņemot vērā, ka mainījās šie laikapstākļi, tad tika pieņemts lēmums veikt nosēšanos alternatīvos lidlaukos, jeb šo rezerves lidlaukos. Viens no tiem bija Cēsīs, bet arī tur ņemot vērā laikapstākļus, tad nevarēja veikt šo nosēšanos. No Limbažiem līdz Rīgai ir pietiekami liels arī attālums, tad netika kaut kādu iemeslu dēļ varbūt pareizi aprēķināts vai kā. Šis iemesls, kādēļ tika veikta nosēšanās pļavā, attiecīgi bija tas iemesls, ka beidzās šī degviela. Pilots no hospitalizācijas atteicās, pasažieris Lietuvas pilsonis nogādāts Rīgas Austrumu slimnīcā un viņu gatavo operācijai. Saskaņā ar mūsu protokolu, tātad slimnīcā tika aktivizēta politraumas komanda, kur piedalās vairāku specialitāšu ārsti, anesteziologi, traumatologi, ķirurgi, arī radiologi un aprūpes personāls. Pacients tika sagaidīts, par laimi pacientam dzīvības briesmas nedraudēja un mediķu komanda uzsāka visas nepieciešamās darbības, lai stabilizētu pacienta stāvokli. Pacients, paldies Dievam, ir pie samaņas kontaktējams, viņam ir muskuloskeletālās sistēmas bojājumi, diezgan nopietna sejas trauma, kas tiks šodien ārstēta. Nu, plānojas operāciju. Pagaidām vēl nav zināms, vai pacients ārstēšanos turpinās Rīgā vai tiks pārvests uz Lietuvu. Pats no intervijas atteicās, bet lidmašīnā bijuši divi izplatņu lēcēji tieši no Lietuvas. Negadījumu izmeklē atbildīgās iestādes. Aikīns, Kārlis Miksons, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.